30. novembrī Ādažu bāzē notiks svinīgā izvade. Tās mērķis bija atzīmēt šī gada galvenos notikumus sauzemes spēku kājnieku brigādē. Tā kā šī mums ir pēdējā izvada šajā gadā, es varētu teikt, ka šis gads ir pavadīts godam. Ļoti daudz aktivitātes, ļoti pilns gads, bet ar visiem uzdevumiem Ādažu garnizons ar nebeidzamām vizītēm, ar ļoti daudz interesentiem un ar ļoti aktivitātēm mēs esam viņu pavadījuši godam. Daudz karavīri saņēma pelnītos apbalvojumus un nākamās militārās pakāpes. Šī bija diena, kad karavīri saņēma melnās beretes. Sauzemes spēku kājnieku brigāde pārņem tradīcijas no savām vecākajām vienībām, kas vēsturiski ir veidojušas brigādi. Tās ir Sužu izlūkdesanta bataljons, Baltbats un Latbats. Apkopojot tradīcijas, šogad tika izveidots vienots standarts pārbaudījumiem, pēc kuriem karavīrs iegūst melno bereti. Ja katrs karavīrs stāv ierindā, tad jūs zināt, ka šis karavīrs ir vismaz 3 mēneši nodienējis bez disciplināriem pārkāpumiem. Ja? Un viņš bija deliģēts sarakstā, kā piedalīties berešu gājienā. Berešu gājiens ilgst 24 stundas, distance aptuveni 50 km un ir 10 kontrolpunkti. Un karavīram tas viss ir jādara. Iepriekš 3 mēnešos karavīrs ir apmācīts visiem šiem kontrolpunktiem, lai varētu izpildīt, ja? Un pēc tam ir viņa eksāmens. Un vainagojas tas ir ar bereti. Bereti un kokardi. Bereti un kokardi pasniedz bataljona komandieris un sveic brigādes komandieris, brigādes virsaržants un bataljona virsaržanta. Svinīgās izvades laikā uz Ādažu bāzes ierindas laukuma bija arī kaujas mašīnas CVRT. Daudziem karavīriem tas ir jaunums. Pirmais kājnieku bataljons tās sāks saņemt nākamajā gadā. Apskatē garnizonu karavīriem tās tika parādītas pirmo reizi. Šīs kājnieku batalions pārdo par mehanizētu vienību, mehanizētais batalions, kuram arī uzdevuma specifika mainīsies. No kājniekiem būs mums jāpāriet uz tehniku, jāmācās kā ar to operēt, distances, ieroču spējas, mums taktika, procedūras. Šīs te viss mainīsies. Protams, pamats, jebkurā gadījumā paliks kājnieki. Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?